šīsdienas tēma, šīs svētdienas tēma ir, kādā veidā tu vari kļūt jaunāks. Vai gribi būt jaunāka? Nebūt slikti. Vēl var nosaukt šīsdienas tēmu arī jauns gads, jauns vārds. Viss fiziskais šajā pasaulē ir garīgās pasaules sekas. Ir noteikti likumi, par kuriem viss eksistē un kustas. Jūs zināt par šiem likumiem? Par šiem garīgiem likumiem? Vai tu zini? Vai jūs ticat tam vai neticat, bet tie likumi pastāv un darbojas. Un pastāvīgi tie likumi ietekmē jūs. Vai jums tas patīk vai nē, bet ir garīgie likumi. Un šie likumi ietekmē visu fizisko pasauli. Un vai jūs vēlaties redzēt pārmaiņas savā liktenī? Vai vēlies? Vēlies redzēt? Alisīt, vēlies pārmaiņas redzēt savā liktenī? Bet es šodien nestāstīšu par daudziem garīgiem likumiem, bet vienkārši es pasaku, ka ir garīgie likumi un ievērojot tos, rodas šīs pārmaiņas. Un es šodien parunāšu par cilvēku atjaunošanos, ievērojot garīgos likumus. Ievērojot garīgos likumus, cilvēks var atjaunoties. Ziniet, var atjaunoties. Mēs gribam atjaunoties, pareizi? Atjaunoties. Avizīt jau jaunis, ko tad vēl atjaunoties? Nu, bet mums tas ir aktuāli. Kādā veidā mēs varam kļūt jaunāki? Garīgais likums numur viens. Kas tev šodien jāuzina, kādā veidā tu vari kļūt jaunāks? Kādā veidā tu vari iegūt jaunu dvēseli? Kādā veidā tu vari iegūt apējot šīs pasaules fiziskos likumus? Mūsu miesas, mūsu ķermeņa fiziskos likumus. Un to var izdarīt ceturtās dimensijas ietveros. Ziniet, to var izdarīt. Ceturtās dimensijas ietveros. Ceturtā dimensija, tā ir garīgā pasaule. Pirmās trīs dimensijas ir fiziskā pasaule. To var izdarīt saistībā ar garīgo pasauli. Un pie atbildes var nonākt, izmantojot garīgos likumus ceturto dimensiju. Ar ceturto dimensiju neiespējamais kļūst iespējams. Viss neiespējamais kļūst iespējams. Ceturtās dimensijas ietekmē mainās fiziskie likumi. Ceturtā dimensija ietekmēja Ābramu un Sāreju, kad bija viņi neauglīgi. Neauglīgi vispirms bija neauglīgi viņi, un viņi arī bija veci, pareizi. Viņi kļuva auglīgi, jauni, un viņiem piedzima bērns. Ceturtās dimensijas ietekmē. Viņi skatījās un ticēja, ka tas tā notiks, un notika. No neredzamā kļuva redzamais. Zini, kāda ir ticība? Pārliecība par neredzamām lietām. No neredzamā rodas redzamais. No neiespējamā kļūst iespējamais. Tieši savu ceturto dimensiju var atnākt pazaudētā jaunība. Aigat, savu ceturto dimensiju var atnākt pazaudētā jaunība. Tavs ķermenis savu ceturto dimensiju katru gadu nesāks novecot, bet tieši otrādi kļūs jaunāks. Tu iedomājies, kļūs jaunāks. Nu, dvēsele noteikti jaunāka. Un ja tavu dvēsele būs jaunāka, tad arī tu jūtīsies jaunāks. Nav tā? Kāda tev dvēsele, tāds tu arī pats būs. Ja tu būsi pārliecināts par to un ticēsi tam, tad tas tā notiks. Ja tu būsi pirmkārt pārliecināts, ļoti, ļoti pārliecināts par to un ticēsi, tas tā notiks. Tas tavā dzīvē tā arī notiks. Amen! Es tev saku tieši tā. To saka arī Bībele. Es izstāstīšu kādu piemēru par vienu sievieti. Gribētu dzirdēt vienu piemēru par vienu sievieti. Sakarā ar tām lietām, ko es tātad runāju, par vienu sievieti, par personisku notikumu viņas dzīvē, ko es dzirdēju, ko viņa stāstīju. Es atstāstīšu, mēģināšu atstāstīt, ko viņa stāstīja, ko es dzirdēju, ko viņa stāstīja.
Viņai, kad bija 26 gadi, viņai, kad bija 26 gadi, viņai bija jau piedzimis dēls Daniels. Pirmais bērns viņam bija vārds Daniels. Un šī sieviete bija stāvoklī ar Arīnu. Otrais bērns viņai bija meitiņa Arīna, viņa bija stāvoklī. Un līdz dzemdībām bija palikusi apmēram nedēļa līdz dzemdībām. Nedēļa, un kad viņa bija stāvoklī ar Danielu, viņa stāsta, viss bija brīnišķīgi un labi, bet dzemdības, protams, bija smagas. Visas sievietes, kas kaut reiz ir dzemdējušas, zina, ka tas process ir sāpīgs. Tas process ir smags. Un nav vienkārši. Pareizi. Bet beigās viss bija labi, un Dievs viņas tās svētīja, kad piedzima dēls, viņa jau pēc kādas stundas varēja komunicēt ar savu vīru un varēja sazināties ar savu vīru. Bet līdz tam brīdim, kamēr dēls piedzima, vairākas stundas bija smagas. Tad, kad sākās regulāras tās kontrakcijas, zinat, tas kontrakcijas progresēja, no sākuma viņas tā retāk, pēc tam viņas paliek biežāk un biežāk tās kontrakcijas. Un tad viņas kļūst arvien sāpīgāks. Jo tuvāk zemdības, jo kontrakcijas bija biežāks un sāpīgāks viņa tā stāstīja. Un kāpēc viņa to stāsta, to vēsturi? Tas ir sievietēm zināms, bet kāpēc viņa to stāsta? Tas ir sakarā ar otro gadījumu viņa to stāsta. Jo nedēļa palika līdz Arīnas piedzimšanai. Un šī sieviete saprot, kas būs jāpārdzīvo. Viņa jau pārdzīvo ar savu dēlu, viņa jau ir sagatavojusies, kā atkal būs tas viss. Nu, kā jau viss sievietēm viss tas. Jo, kad Daniels dzima, bija sāpīgs tās kontrakcijas. Viņai nāca galvā, kas rakstīts ir Bībelē. Viss tas, kas rakstīts Bībelē. Kur melns uz balti rakstīts. Kas rakstīts Bībelē, melns uz balti? Kad Dievs sagrēkoja, tad Dievs viņai teica, sāpēs tev būs bērns dzemdēt. Ir tā Bībelē rakstīts. Sāpēs tev būs bērns dzemdēt. Izlasam pirmā Mozus 3.16. Sāpēs tev būs bērns dzemdēt. Mēs visu to rakstēt esam lasījuši pareizi. Tāds ir tas garīgais likums, kurš kļūp par fizisko likumu. Un apiet to nav iespējams. Visām sievietēm nākas sāpēs dzemdēt bērnu. Diemžēl. Ja rakstīt sāpēs, tad sāpēs pareizi. Tur nevar nekā apiet. Pat arī, ja mēs nožēlojam grēkus un pieņēmuši sirdī Jēzu, fiziskais likums ir fiziskais. Atcelt to, kā tu to atcels? Kā tu var atcelt? Kā tu domā, kā to var atcelt? Nekādīgi, pareizi. Ai, kā tu domā? Ja tā ir, tad ir. Tāpēc, kad viņa lūdza Dievu, viņa domāja, kungs, palīdz man vienkārši izturēt to visu. Viņas laikā lūdza Dievu, pracīt, Dievs, palīdz man to visu izturēt. Viņa vienkārši lūdzās, lai viņa izturētu. Ja viņa saprata, ka sāpes būs, jebkurā gadījumā. Nekur neizpakt. Sāpes būs viss. Kāpēc viņa visu to stāstīja? Es tad pastāstīšu, kāpēc viņa visu to stāstīja? Iedomājieties, nedēļa pirms dzemdībām, viņa bija tādā mazā ciematiņā, viņiem tur bija draudze, un vīrs kalpoja par mācītāju, un tur bija atbraucis arī no cita ciema mācītājs viens, un ciemos tur viņi tur ciemojās. Draudzējās ar to mācītāju, arī viņš bija ciemojās pie viņa. Tas mācītājs bija no blakas ciemeta. Un kad viņi bija pie šī mācītāja ciemos, kad viņi gāja projām, ja, kad gāja projām, vīrs teica mācītājiem, palūksamies par manu sievu. Alisīt klausies, tad uzmanīgi. Palūksamies par manu sievu. Viņai būs drīz jādzemdē. Palūksamies, lai viņai viss būtu labi. Viņi kā parasti lūdzas, lai viss ir labi. Un viņa divatā sāka lūgties. Viņa stāvēja, viņa uzlika viņai rokas virsū ar tie vīrieši un lūdzās. Un kad viņa lūdzās, tas mācītājs runāja kādas konkrētas lietas. Viņš runāja. Viņš saka, kungs, tu teici, ka sāpēs sievietē būs bērns dzemdēt.
Bet atnāca Jēzus, viņa asins sagrāva šo lāstu, iznīcināja jebkuru lāstu. Un lai šis likums ir atcelts, viņš teica. Un lai viss beidzas bez sāpēm. Palūdzamies, lai viss beidzas bez sāpēm. Tā viņš palūdza. Jēzus atnāca, sagrāva visus lāstus, visas slimības, visus lāstus. Un arī to lāstu viņš iznīcina. Viņš teica, tāpēc palūkšanies, lai tās zemdības ir bez sāpēm. Un tā sieviete klausījās to visu, ko viņa runāja. Klausījās, un viņa šie vārdi, viņa uzrunāja šie vārdi. Viņa smadzenes pilnīgi tā kā uzspridzinājās pilnīgi tā. Un viņa padomāja, iespējams tā, ka tas ir iespējams, ko viņa teica. Iznāk, ka tas ir iespējams. Kaut liekas nereāli, bet iznāk, ka tas ir iespējams. Ka var arī piedzemdēt bez sāpēm. viņa tā pieņem to. No sākuma viņa domāja, ka tas ir normāli, ka piedzemdēt tādu sāpēm. Bet pēc tam viņa domāja, bet iespējams tam var arī laikam bez sāpēm. Un viņa tā kaut kā to pieņem. Un kad sākās tojā šīs zemdības, no sākuma viss bija tā normāli, bet laiks pagāja un laiks ar kontrakcijām samazinājās. Un viņa zināja, ka kontrakcijās šajās sāpes palielinās, ka tas laiks paliek tāds īsāks, tad sāpes arī palielinājās. Ka tās ir grūti pat siest. Bet viņai tās kontrakcijas bez sāpēm ir. Viņa jūt, ka ir tās kontrakcijas un nejūt nekādas sāpes. Viņa no sākuma domāja, ka reti tās kontrakcijas ir tāpēc nav savas, bet ka palika arī biežāk. Biežāk tās kontrakcijas nāca virsū, viņa neko nejūt, nekādas sāpes viņa nejūt. Pilnīgi bez sāpēm. It kā viņa būtu pretsāpes zāles iedzēris. Tāds sajūta, viņa neiedzina nekādas pretsāpes zāles, bet viņai tādi bija ķermeni, tā kā viņa tad iedzēris pretsāpes zāles. Viņa saprot, ka kontrakcijas ir, bet sāpes nav pilnīgi nekādas. Pilnīgi nekādas. Un vēlāk, kad tās kontrakcijas jau bija biežāk, tad viņas tur, tās sievietes ievēta tādā speciālā istabā, pirmdzemdību istabā visas, tad tās sievietes, kam būs jādzemdē. Tur liela slimnīca, tur daudz sievietes dzemdē tādā dienā, un viņas viss ievēta tādā istabā, un visas tur mocās, visām tur sāpes, un viss tur, viņa tā ieķērušās tur, un tur ciešās mēs, a viņa lasa grāmatu. Viņa lasa grāmatu. Viņa vien brīd padomāja, ka varbūt kā tas ir viltus kontrakcijas. Ir zina, ka viltus kontrakcijas. Viņa domā, Dievs kungs, viņa saka, Dievs kungs, es gribu šodien piedzirdēt, nesot man mājās, lai nesākās viss sakām no jauna. Viņa tāpat iedomājas pirmā brīdī, varbūt tas ir viltus kontrakcijas, tāpēc nav sāpes. Viņa visu tur baigi mocās, ja viņa lasa grāmatu mierīgi. Pirms dzemdībām. Un tad, kad aizvedu uz to telpu, kur dzemdēt, viņa piedzemdē pilnīgi bez sāpēm. Pilnīgi bez sāpēm. Pati pat īsti nespēja noticēt. Un tieši tā tas bija. Reāli tas tā arī bija. Viņai pašai grūti bija tam noticēt. Gultenī pirms dzemdība istabā lasa grāmatu. Arī tās pašas dzemdības praktiski bija bez sāpēm. Kontrakcijā sāpes vispār nebija, un arī pašas dzemdības bija praktiski bez sāpēm. Un viņa pēc to gadiem saprata, ka ir iespējams atcelt arī fizisko likumu. Ja tu esi noticējis, ja tu notici, ja tev ir tāda ticība, tu var atcelt arī fizisko likumu. Tas bija tāds gadījums, reāls gadījums, un tā taisnība. Viņa pati sludinātāji, pati sludina, pat viss ir izstāstījis. Es pats noklausījos visu. Es mēģināju atcerieties, sapratāt, kā es izstāstīju tā. Un viņai pēc tam arī bija trešais bērns, vai sievietē pēc tam arī bija trešais bērns. Meita Viola viņai piedzima. Interesanti, kā tur notika viss, ja? Jūs gribat zināt, kā tur notika tam trešam bērnam. Tur viss bija tā kā pirmo reizi. Viss tas pats sāpes, viss tās pašas kontrakcijas vairs nebija tāds, tādas
Tā kā tā ar otro bērnu nebija. Līdz galam tad trešā bērnā nu, nebija tāda īsta kā ticība, viņa novērsās no to visu. Viņa domā, ka viss pats par sevi viss tā notiks. Viņa tur tā, nu, kaut kā tā pavieš, bet viss tā attiecas. Un atkal bija viss tās pašas sāpes. Nu, bišķi vieglāk bija nekā pēc pirmo bērnu, bet arī bija viss tās kontrasis, viss tās pirmdzemdības sāpes, dzemdībās sāpes bija. Es domāju, ka viņi īpaši nenodevās tam un viņi domāja, ka viss pats par sevi notiks. Vieglāk jau bija nekā pirmo reizi, bet no bija. Un tā viņai tāda liecība līdz šai dienai, kad ir iespējams brīnums. Un var piedzemdēt arī bez sāpēm. Ja tu stipri notic, ja tu paļaujies uz Jēzu, ja tu saproti, ka Jēzus spēj arī noņemt sāpes, var teikt, tā ir tāda liecība, ka ir iespējams izmainīt visu. Ja tu spēj sadzirdēt vārdu, ja tu spēj sadzirdēt vārdu no Dieva un pieņemt to vārdu. Jo Dieva vārds var atcelt arī fiziskos likumus. Caur to vārdu var tikt atcelt arī fiziskie likumi, kas ielicis mūsu ķermenī, mūsu miesā. Ir iespējams, es domāju, atcelt, es tā domāju arī, ir iespējams atcelt visādas lietas, kuras nav iespējams pat atcelt iespējams. Pamatojoties uz to, Ābrahamam, un Sārai piedzīva arī bērns. Un pamatojoties uz to, Jozoa un Kalebs, esot 40 gadus tūkstnesī, kad visa tā vecā paaudze nomira, ko Bībele saka? Ko Bībele saka arī? Jozoa un Kalebs. Ka Jozoa un Kalebs, tur rakstīts, palika tajā vecumā, kādā viņi iegāja tūkstnesī. Tas rakstīts ir, Jozoa grāmatā 14. nodaļā 10. līdz 12. pantam. Viņiem it kā šie 40 gadi nebija. Viņi bija ar visu to Izraela tautu tūkstnesī. Visa tā Izraela tauta nomira, viss, kas iegāja tam tūkstnesī. Bet Jozoa un Kalebs palika tādi paši, kādi viņi iegāja tādā pašā vecumā. Viņi tur bija 40 gadus, it kā tie 40 gadi nebija. Viņiem bija spēks, viņiem bija enerģija, viņi bija tādi paši jauni. Visi izmira, izņemot Jozoa un Kalebu. Viņi izdzīvoja šo laiku tūkstnesī un iegāja absolūtajā zemē. Viss tā bija rakstīt. 85 gadu vecumā Kalebs bija tikpat stiprs kā pirms 45 gadiem. Bībelē rakstīts. Ja neticiet, varat izlasēt Bībelē, tur rakstīts. Viņiem bija 85 gadi, bet bija spēks kā 40 gadīgiem vīriešiem. 85 gadi. Bet tādi. Redzi, ka viss var izmainīt. Garīgā dimensija var izmainīt visus fiziskos likumus. Ceturtā dimensija. To saka Bībele. Es tu izlasīšu no Bībeles, lai es nedomāju, ka es to izdomāju. To saka Bībele. Un tu tagad redzi, tas kungs ir manu dzīvību uzturējis. Kā viņš man bija apsolījis, un ir pagājuši 45 gadi no tā laika, kad tas kungs šo vārdu sacīja Mozum, un Izraels gāja pa tūkstnesi, un nu redzi, es šodien esmu 85 gadus vecs, es vēl šodien esmu tik stiprs kā toreiz, kad Mozus mani izsūtīja. Kāds man spēks bija toreiz, tāds spēks arī man ir tagad, to raksta Jozoa. Tāds man bija spēks toreiz, tāds man spēks arī tagad. Tāds viņš palika. Gadi pagāja, 45 gadi pagāja, kāds viņš bija iegāja, tāds viņš bija. Tātad ir iespējams atcelt fiziskos likumus. Tu lasi un saproti, ka tas ir brīnums. Kāpēc tas tā notika? Kāpēc es domāju, kāpēc tas tā notika? Tāpēc, ka Dievs nāca un deva viņiem vārdu. Konkrēta mēķim, lai tas brīnums notiktu. Dievs deva vārdu Ābramam un Sārajai. Atcerēsai, ka Dievs deva vārdu Ābramam un Sārajai. Jā. Un Dievs nāca un to teica arī Jozoam un Kalebam. Ka jūs nenovecosiet, jūs nenomirsiet kā vecā paaudze. Nē, viņš teica. Jums ir cits liktenis. Dievs teica, jums ir cits liktenis. Dievs spēja izmainīt, saproti?
Kā tā sieviete piedzemdēja bez sāpēm. Vispār bez sāpēm. Ir mēs visi tur mocās, tur pirms zemdību istabā, a viņi las grāmatnē arī, tu nevajag? Aizat uz zemdībām, tu vispār bez, pilnīgi bez sāpēm nedarīt, ne? Man bija līdzīgi tā rasmas nodošana. Ja, nu, es tev sāku. Jums ir cits liktenis, arī jums ir cits liktenis. Tāpēc, ka jūs esat izvēlējušies būt ar jauniešu dvēselēm, Dievs teica viņiem, bet arī mums to viņš saka. Ja mēs būsim ar jauniešu dvēselēm, mums būs pavisam cits liktenis. Jābūt dvēselē jaunai, kā jaunietim. Tas vārds ir, un tas vārds izmaina viss. Tikai jātic, nedrīk šaubīties, pat šitik daudz nedrīk šaubīties. Nedrīk šaubīties, jātic visam, jātic. Jāpieņem vārdu. Un vārdu Dieva mērķiem, jāpieņem. Katram no mums ir mērķis, pareizi, katram ir kaut kāds mērķis. Ir alas ir tev kāds mērķis. Kristap, tev ir mērķis? Ir, katram ir kāds mērķis. Nodzīvot uz šīs zemes būt stipram, būt auglīgam, tā kā to saka Bībele. Garīgi nest augļus Dievam. Gribētos garīgas augļus nest Dievam. Būt laimīgam no iekšpuses un dot laimi citiem cilvēkiem. Gribētā izplatīt šo laimi sevis apkārt. Ziniet, ka mēs būsim laimīgi no iekšpuses dvēselē, mēs to laimi izplatīsim visapkārt. Visapkārt. Jūs esat redzējuši laimīgs cilvēks? Ko? Jūs esat redzējuši laimīgs cilvēks? Viņi izplat laimi sev apkārt. Prieku izplat, prieku, laimi. Tā tu var mainīt arī citu cilvēku dzīvi. Un tāpēc mums katram ir mērķis. Un mums vajag daudz spēka, lai šos mērķus sasniegtu. Un priekš tam mums vajadzīgs arī fizisks spēks. Mums vajag arī garīgs spēks, pareizi. Mums jābūt tādiem cilvēkiem, kas uzvar jebkuras bailes, jebkuras bailes. Un šodien es gribu vīriem un sievām gribu dot izaicinājumu. Vīriem un sievām, kas šodien klausās, tas vairāk precētiem, bet arī to uztvērt arī neprecētiem, kas arī drīzumā precēsies jauniem. Es gribu dot izaicinājumu. Zin, kāds tas izaicinājums būs? Aiga, zin, kāds būs? Mums jāparunā vienam ar otru mājās, jāparunā, un jānolem mainīt mūsu vārdus. Paskatīties uz viens uz otru, padomāt, kāds katram ir sapnis, un sākt savu citādi. Viena no mums, piemēram, Aiga man sāk savu citādi, un es viņu sāku savu citādi. Kā toreiz izdarīja Ābrams un Sārei, ziniet, kā Ābrams un Sārei sāk saukt viens otru citādi. Viņi no sākuma bija Ābrams, pareizai, un Sārija, un pēc tam viņi kļuva Ābrahams, viņi sāka savu, un Sāra, viņi sāka savu citādu. Ai, viss tev arī sāka savu citādu, un tu mani, un jūs katrs ik viens ģimenē sāksiet savu citādu viens otru. Vajag sākt saukt par to, ko jūs sapņojat, ko jūs sapņojat. Patīk jums tā doma, ko varam savu citādu saukt. Piemēram, kādam, kam ir esnāka sieva, tāda apaļāka, nu miesās sieva, nu tāda, kā saka, ka viņi, nu tāda. Nu, korpulenta. Piemēram, viņam var sākt sapņot, piemēram, notievēt. Pareizi, viņš sāk sapņot, notievēt. Piemēram, viņa gribēt būt laimīga. Piemēram, kāds agal var gribēt, lai viņam ir vairāk enerģijas. Kāds grib, aiga, tikt vaļā no kādas slimības. Kāds grib tikt vaļā. Kāds agal grib pārvērst garīgus kompleksus. Ir cilvēki ar kompleksiem. Garīgs kompleksus. Piemēram, kādam ir atstumtība. Viņš grib tikt vaļā no šiem garīgiem pārdzīvojumiem no atstumtības. Tu skaties uz savu sievu, skatāmies uz savu sievu un izzin viņas vājības un dod viņai citu vārdu. Zin viņas grūtības, ar ko viņa cīnās. Dod viņai jaunu vārdu,
Un kādu vārdu mēs varētu dot? Es jau jūs vietā neizdomāšu. Nu, katrs izdomā, kādu vārdu var dot. Varbūt savu, es varu sākt saukt savu sievu par princesīti. Jā. Ko? Piemēram, par princesīti. Smuki būs? Nu, tā es tik piemēram sāku. Ja tu nosauksi savu sievu un ieliksi to, ko tu gribi redzēt ar šo vārdu, piekrīti, tas arī notiks. Paskaties uz savu sievu, izvērtē, kas viņai, kā tu gribi viņus izmērīt, un tā arī sauc. Un tici tam, nešaubies, pat šitik daudz nešaubies, tici. Es saku, princesīte, man viskaistākā sieva, skaistākā, un zini, viņa paliks arī viskaistākā. Viskaistākā par visam. Viskaistākā. Un sievas tāpat paskatās uz saviem vīriem. Un abi kopā doda vīram vārdu. Un katru reizi paskatāmies viens uz otru un nosaucam tevs jaunos vārdies. Kāds mēs šodien ieliekam. To mēs varam šovakar izdarīt vai nedēļas garumā izdarīt. Un tu redzies, kā arī fiziski viss sāks veidoties. Saprot? Tu skatīsies uz savu sievu un vienkārši brīnīsies. Tavs sieva palika vien skaistāk un skaistāk. Bija tāda pavecāk, palika tāda jaunāka, tāda frišāka. Ticiet, ka tas ir iespējams. Ko? Aiga? Jā. Ir kādreiz dzīvē kaut ko saskāries ar tādām lietām? Jā. Ir tā. Tāpēc vajag redzēt to tēlu, ieraudzīt, par ko tu sapņo. Un reāli tas tēls veidosies. Saprot, svētais gars tev nāks palīgā. Viņš ir radītājs, viņš visu maina, viņš visu var pārmet. Apskaties, kā viņš izmainīja. Sāraju. Un Ābram, iedomājies, cik viņiem bija gadi. Viņi pat bērnu piedzemdēja. 90 gadus. Tu arī iedomāties? Viņi palika jaunā. Viņiem tas process pat notika tādā vecumā. Iedomājies, kā viss var pārmainīties. Viņi sāk saukt viens, otru citos vārdus. Tāpēc es redzēju arī ar Jozo un Kalebu, viss izmainījās. Viņi 45 gadus bija nodzīvojuši un nebija vecāki palikuši. Domājies. Kādi viņi iegāja apsolītās zemē, tādi viņi palika 85 gadi, viņi tādi bija 40 gadi. Devis, arī tāds spēks un viss. Un tu to darīji, tu redzies, ka tavs vīrietis veidojas par īstu vīrieti. Viņam pat pleci paliks platāk, kaut viņš neies uz sporta zāli. Vīrieti, pat pleci paliks platāk, ja tu viņu tādu gribēsi ieraudzīt. Aigā, domā, es arī biju platāks plecs. Man nemaz nebūs iet uz sporta zāli, aigti, mans saugs tur jaunā vārdā, viņas laika domā, es vēl skatos pēc gada, un skatoties, o, pavisam cits cilvēks te sludina. Viss izdosies, mums viss izdosies. To jau nedarīsim mēs, bet Dievs to darīs. Ziniet, to visu dara Dievs. Un tā ir tā ceturtā dimensija, garīgā dimensija. Fiziskā dimensija, tās ir sekas no garīgās dimensijas. Viss materializējās, ziniet, viss materializējās. Un tagad teiksim dažs vārds Dievam. Tagad nobeigumā pateiksim dažs vārds Dievam. Aizvērsim acis. Aizvērsim acis un teiksim dažus vārdus Dievam. Teiksim Dievam, ka mēs šajā sfērā sāksim ticēt. Dievs, kungs, mēs sākam ticēt šajā sfērā. Dievs, kungs, atcel jebkuru fizisko likumu, lai mēs varētu sākt ticēt Tev, Dievs. Dod mums reāli jaunu dvēseli, kā jaunam cilvēkam, kungs. Tā lūdzu, Dievs, kungs, dod mums jaunu dvēsu, kā jaunam cilvēkam. Tāpēc, ka mēs zinām, ka viss ir atkarīgs no mūsu dvēseles. Ja dvēsele ir jauna, tad arī mūsu ķermenis ir jauns un sāks pārveidoties. Un ja arī dvēsele būs jauna, arī mūsu gars būs jauns. Mēs zinām, kungs, tāpēc, Dievs, kungs, dod mums jaunu dvēseli, Dievs. Kā jaunam cilvēkam. Ja būs dvēsele vesela mums,
tad arī mēs paši būsim veseli. Kungs, dziedini mūsu dvēseles, Dievs kungs, un atjauno mūsu dvēseles, lai mēs būtu veseli, Dievs kungs. Un arī jauniem cilvēkiem es saku, šo vārdu mans Dievs kungs inficē viņus ar jaunu ticību, sakarā ar savu nākotni. Aleluja, kungs! Ka viss labākais katram ikvienam mums vēl priekšā, Dievs kungs. Mēs ticam, ka viss labākais mums vēl priekšā, Dievs kungs. Katram ikvienam priekšā, Dievs kungs. Lai tie vārdi, ko es tagad saku, kļūst mums par realitāti. Sakiet no visas sirds, mums viss labākais vēl priekšā. Mums viss labākais vēl priekšā. Es tam ticu un es to zinu. Un es sekundi nešaubos. Es zinu, ka tas tā būs. Viennozīmīgi, ka labākais fiziskais stāvoklis man vēl priekšā, aigā, pats labākais, kā es izskatos man vēl priekšā, es vēl izskatīšos labāk nekā šodien, nevis sliktāk, nevis vecāks palikt, bet palikt jaunāks, jūs nākošgad redzēsiet, gada beigās, paskatieties internetā, kas arī neatnāks un brauc, paskatieties internetā, redzēsiet. Es būšu jaunāks, ar platākiem pleciem. Es nešaubos ne sekundi. Un ko es varu izdarīt priekš Dieva? Labākais man vēl ir priekšā. Kungs, Dievs, ko es priekš Tevis varu izdarīt? Labākais man vēl ir priekšā. Viss tikai augs. Viss tikai augs. 2019. Gadā viss tikai augs. Un es ticu, kam mēs šodien ticēsim, tas tā arī būs. Tas tā arī būs. Aizviet acis un sakiet tagad kungam. Aizviet acis un sakiet tam kungam. Mēs to nesakām no sevis, Dievs kungs. Bet nākam pie tevis un nolemjam ticēt tev, Dievs. Mēs šodien nolemjam būt par tiem cilvēkiem, kuriem ir šī mūžīga jaunā dvēsele. Mēs šodien sakiet, mēs šodien nolemjam ticēt, uzrīkstēties ticēt neiespējamām lietām. Mēs šodien nolemjam, ka viss labākais mums vēl ir priekšā. Neskatoties uz mūsu vecumu. Neskatoties uz to, ko mēs redzam fiziskajā pasaulē. Es ticu, ka viss labākais man vēl ir priekšā, sakiet. Es ticu, ka man vislabākais ir vēl priekšā. Visas iespējas ir atvērtas. Visas durvis ir atvērtas. Dievs ir ar mani. Viņš atbalsta mani. Viņš dod man sapni. Un ar viņu kopā man viss izdosies. Sakiet, ar viņu kopā man viss izdosies. Un caur ceturto dimensiju es esmu mūžīgi jauns. Ar šo garīgo pasauli es esmu mūžīgi jauns. Man ir mūžīgi jauna dvēse. Man ir stiprs ķermenis, apliecini. Man ir mūžīgi jauna dvēse. Man ir stiprs gars. Man ir daudz, daudz augļu. Laime un uzvara. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Tas bija tas, ko es šodien jums gribēju pateikt. Iedvesmoju mūs šodien. Es iedvesmoju jūs jauni vārdi. Jāizdomā jauni vārdi. Jāsāk ticēt, nešaubīties. Fiziskais viss mainās. Tāpēc es teicu šodien, uzzināsimies, kā mēs varam kļūt jaunāki. Jaunāki dvēselē, ar jauniem mērķiem, ar jauniem sapņiem, ar jaunām ieceriem. Un nobeigumā es vēl jums gribu kaut ko pateikt. Vien īsa lietiņa, nobeigumā es vēl gribu pateikt. Man tas tā ienāca sirdī. Zinu, uz ko Dievs reaģēs, pārdomēju šo naktu un sapratu. Dievs reaģē uz stipru vēlēšanos. Ja tu gribi draudzes izaugumu, sapratu. Lai cilvēki daudz draudzē, lai cilvēki glābi Dievam. Ja tu gribi ziedot un būt vesels, tev vajag stipri gribēt to. Stipri.
Un Dievs nāks un stipri tavu vēlēšanos. Un viņš nāks un atklās savu godību. Tāpēc, ja mēs to alesīt stipri gribēsim, stipri, mums viss izdosies. Jebkurā dzīves sfērā. Ko tu stipri gribēsi, tev tas sanāks. Stipri. Dievs reaģē uz stipri vēlēšanos. Stipri vēlēšanos. Alleluja. Katram cilvēkam, ja grib kaut ko sasniegt, stipri vēlēs. Protams, labas lietas. Dieva lietās. To, ko Dievs tev paredzījis, ne jau kaut kāds muļķības, stipri vēlēties, tas nebūs labi. Bet nu, tās lietas, kas ir Dievam patīkams, kas ir saskaņā ar Bībeli, tu stipri vēlēsies. Draudz augsts cilvēku, nu, mēs stipri vēlēsimies. Būs mums. Būs. Stipri. Nezinu tā, virspusē laikam tikai vēlējās. Stipri. Tas bija tas, ko es šodien gribēju pateikt. Nodarīja kaut kas. Tagad mēs slavēsim Dievu.